sveiciens visiem vēlreiz kanālā. Šodien tad turbo ātrā mikro džiga copīte, varbūt kāds asarīts ir pamodies, vai kāds cita zivtiņa. Mērķis nav līdekas, jo līdekām ir liegums, bet asarus ķert, nu, neviens nav aizliedzis, un pamēģināsim to šodien izdarīt. Šāda te mazā upīte. Esam jau šeit bijuši, kā es teicu. Un no inventāra tad Bluebird kātiņš testā 1-7. Un šī ir mani špinīms pole, pagājušo gadu nopirku Diver Evros 3000 sērija. Nu, mikro džigam jau patiesībā darētu 2000 sērija, bet slinkalzi meklēt otru spolīti, tā kā uzlikšu šo pašu. Un mēģināsim, varbūt kāds asarīts pieķerās. Ja ne, vismaz galvu izveidināsim. Nu ko, pirmais metiens aiziet. Ļoti labi, pirmais metiens tukšā, tā arī jābūt. Uzliksim šādu te supermānekli. Nu, varbūt šis kādam iepatiksies. Droši vien jau, ka nevar redzēt, bet ļoti smuki spēlē. Nu labi, tad liksim virsū tādu īstu mikro džiga māneklīti. Uzliksim kādī. 3 grami. Vairāk jau likt nav jēgas. Te nekādi tālie metieni nav vajadzīgi. Tā kā... Nu, lūk. Šāds te. Offset āķīts. 3 grami. Džiggalviņa, parastā svina. Un šāda te. Zivtiņa. Kāpēc vajadzīgs offset āķis? Bieži vien kaut kādi čakārnīši vai kas, tad, nu,
tik ātri nepazaudē manekļus, tas ir viens, otrs, tie ir labi arī kustība un vispārējais. Nu ko, provēsim. Nu ko šodien, ātrā copīte bez zivīm, mīnus divi mānekļi, bet vismaz galvu izveidināja. Abonējiet kanālu, paldies tiem, kas skatījās, un līdz nākamajai reizei.